Šoreiz svēlos pievērsties jautājumam saistībā ar personas privātu sfēru un anonimitāti. Šis viss sižets pievērsīsies komentāriem no vienas personas, kura internetā lieto kontu patiesība, kura izvēlējās ierakstīt komentārus sižetam Latvija 2592. gadā. Šajā sižetā es izmantoju Alises Dītrihsonas vārdu un attēlu. Šo attēlu kā tādu es tajā video parādīju tikai vienā brīdī uz pāris sekundēm, ja nemaldos. Un, nu, man tika uzdots samērā pieņemams jautājums, proti, vai es esmu iegūs atļauju, šis privātās personas atļauju publicēt bildi, vārdu un uzvārdu. Un es teicu, ka nē, es neesmu to ieguvis. Un, nu, šeit pavisam skaidri ir jāatzīst, ka tā bilde, kuru es izmantoju, bija vispār komerciāla rakstura reklāma no vietnes Instagram, ko es arī video aprakstā norādīju. Un, nu, faktiski komerciālas reklāmas būtība kā tāda ir pēc iespējas lielāku un plašāku sabiedrības slāni informēt par kaut kādu komerciālu piedāvājumu. Tā kā man šāda attēla lietošana likās absolūti neproblemātiska. Ja? Un tad tās sarunas gāja vēl tālāk, proti es norādīju, ka nu, nav jau skaidri definēts, kur sākas un kur beidzas publiska persona. Un tas pats ir ar politiķi. Ja? Ir definīcijas, kuras apgalvo, ka politiķis ir vienkārši politiski aktīva persona. Tātad cilvēks, kurš kaut kad šād tad izsaka kādu vienu vai otru politisku viedokli, varētu tikt uzskatīts pa politiķi, sevišķi, ja tas notiek publiskā telpā. Ja, un, nu, ja kāds attiecīgi kaut kur Facebookā ieraksta kādu publisku ierakstu, kurš ir redzams plašākam sabiedrības lokam, tātad, kur nav iestatījumu, ka to var redzēt tikai personas, kas draudzējas šo personu, tad, nu, faktiski šī persona ir uzskatāma pa politiķu. Tāda ir mana interpretācija. Un, jā, Dītrihsonas kundzei no dienu ir Facebook konts, viņas attieksme saistībā ar visāda veida privātu fotogrāfiju publicēšanu un privātu izteikumu publicēšanu šai vietnē ir ļoti liberāli. Faktiski, pēc viņas vārda meklējot, var ļoti ātri nonākt uz Facebook lapus un pat cilvēks, kuram nav draudzēšanās status ar viņu, var samērā viegli redzēt ļoti daudz privāta rakstura attēlus no viņas un arī, piemēram, politiskus izteikumus, ja, kur viņā atbalsta kaut kādus tur mediķu streikus. Ja. Nu, mediķi šādi tādu veido streikus, tas, ka mediķis atbalsta šādus streikus, ir kaut kas samērā normāls, samērā likumsakarīgs, bet pēc lietas būtības tā ir politiska ideja, tā ir politiska doma, un, nu, šī doma tika izplatīta publiski. Šeit, protams, patiesība tālāk argumentēja samērā detalizēti ar personas datu aizsardzības likumu. Jā, bet šis likums arī ir, nu, tāds ļoti, ļoti vispārēji sarakstīts. Jā, un, nu, šeit runa, protams, ir tagad par jautājumu, kas ir privāta persona, un to arī komentētājs patiesība sīkāk paskaidro, bet šeit atkal ir runa pa subjektīvu jēdzienu izmantošana. Piemēram, kas ir plašai sabiedrībai, kas ir pazīstams plašai sabiedrībai. Ja, ja ciemā dzīvo 50 cilvēki, ciematā dzīvo 50 cilvēki, ja? Un no šiem 50 cilvēkiem nu, 40 tevi pazīst.
tad faktiski tu esi pazīstams plašai sabiedrībai. Šeit runa, protams, ir tikai nu, pa ciemata sabiedrību, ja, bet nu, sabiedrība arī nav skaidri definēta kaut kāda nu, subjektīva kvantitāte. Ja. Sabiedrības var būt dažādas. Ir ciema sabiedrība, ir kaut kāda mediķu sabiedrība, ir Latvijas valsts sabiedrība, ir internacionālā sabiedrība. Sabiedrība ir tāds vispārējs jēdziens, kurš apraksta vienkārši cilvēku grupu. Un šeit atkal kā piemērs no lietotāja patiesība tiek minēts tas pats politiķis. Un mēs atkal nonākam pie tā sākuma punkta, ka, nu, jā, politiķis var būt bez maz vai jebkurš. Tas pats ir ar slavenībām, tas pats ir ar sabiedrībā ievērojumiem cilvēkiem. Tie ir visi tādi vispārēji jēdzieni, kuri nav skaidri definēti, kuri nav skaidri saistīti ar kaut kādiem skaitļiem. Ja? Kur nav iespējams ar 100% garantiju pateikt, ok, šī persona ir slavena, tā persona nav slavena. Un, nu, kāda persona var būt, piemēram, slavena ļoti noteiktās aprindās. Ja tas ir kaut kāds fiziķis. Parasti cilvēku uz ielas viņu nepazīst, ja, bet kaut kādā zinātnieku, fiziķu kopienā, un tur viņš ir slavens, tur viņš ir kaut ko jaunu izgudrojis, tiešām pierādījis savu prasmi ar savu darbu, un tāpēc viņam fiziķu sabiedrības vidu ir samārā, nu, ievērojama slavenība. Kaut gan salīdzinot ar kaut kādām mūzikas zvaigznēm vai aktieriem, tā slavenība ir gaužām niecīga un nožālojama, jo, nu, tā fiziķu kopiena ir tomēr pārskatām. Un plašai sabiedrībai, valsts sabiedrībai, pa lielai daļai nav nejausmas, kas tas ir pa cilvēku. Nu, lūk, tā kā visa tā argumentācija bija balstīta uz tādām ļoti vispārējām frāzēm, uz tādiem pavisam vispārējiem formulējumiem, kur, nu, nekas konkrēts, manuprāt, beigās neiznāca. Šeit mēs vēl varam mazliet iedziļināties tai datu aizsardzības likumā, jo pa ielām sāk braukāt aizvien vairāk mašīnas, kuras permanenti filmē. Rīgā, it sevišķi, ir iespējams samārā bieži satiksmē ieraudzīt Teslas, un tas ir pilnīgi atklāts noslēpums, ka Teslas visu laiku braucot filmē visu apkārt. Un tai Teslai neinteresē tas datu aizsardzības likums, viņa visu filmē un laiž uz Ameriku mākoni, un kā tur tas tiek apstrādāts, tas jau ir biznesa komerciālais noslēpums, jā. Tur jūs neko nevarat padarīt, nevarat pretī stūrēt. Tas pats faktiski ar katru iepirkšanās vietu. Katrā cik ne cik lielā iepirkšanās vietā ir mūsdienās atrodamas video novērošanas kameras, kuras ir uzstādījis komersants. Ja? Tāpat arī nu, daudz dzīvokļu mājās. Gana daudzi cilvēki, protams, ne majoritāte, bet nu, gana daudzi, pie savām durvīm ir uzstādījuši tādas video zvana pogas, kuras visu laiku filmē, kas priekšā durvīm notiek. Līdzīgs variants ir, protams, arī sastopams pie lepnākām saurupmājām, citi cilvēki liek kameras pie garažām. Viņas arī faktiski filmē vairāk vai mazāk publisku telpu nepārtraukti un tur vispār nav iespēja iejaukties tajā visā procesā, kā šie dati tiek apstrādāti, kas ar viņiem notiek. Jums tāda iespēja nav. Tā kā, nu, šis datu aizsardzības likums ir sarakstīts pavirši, virspusēji un praksē mūsdienās. Nav ievērojams. Nāk aizvien vairāk iekšā visādi droni, visādi roboti, un tā tālāk, viņiem visiem klāti kameras. Ja? Un viņi visi filmē, ieraksta visu kaut ko, un nu,
Jā, tie dati aiziet kaut kur, nezinu kur. Vienkārši cilvēkiem mūsdienās ir jāsadzīvo ar to, ka ar datu aizsardzību ir kā ir. Es uzskatu, ka likumu var uzlabot. Bet tā var ķerties klāt, var izteikt priekšlikumus, kā viņu vajadzētu pamainīt. Bet praksē, nu, šis likums katru dienu tiek miljoniem reižu pārkāpts. Faktiski, ja grib, lai šito likumu stingri ievēro, nu tad, nezinu, mežā jādzīvo, varbūt kādā lauku viensētā, bet nedrīkst uz ciematu tuvējo pat iet, nedrīkst. Tikai tiešām jāsēž tur vietu tālruņus izmantot vislabāk nevajadzētu, jo tur arī var Google vai Apple vai kaut kāda ķīniešu firma nosūkt tos datus un izmantot viņus kaut kā tālāk, ne tā. Pa ceļiem staigāt, arī bīstam var garām braukt kaut kāda Tesla vai kaut kāda cita mašīna, kurai ir kameras jaunajiem modeļiem, jau visiem tās kameras paliek aizvien jaudīgākas un aizvien niknākas un aizvien vairāk autoražotāji pāriet uz to variantu, ka mašīnas visu laiku filmē apkārt. Ir sevišķi, ja tiek lietotas tās, nu, funkcijas, kur ir kaut kāda līmeņa autonomitāte, jā, kur ir kaut kāda braukšanas asistence, lai tas būtu cik ierobežotā formā, bet, nu, faktiski šāda funkcionalitāte vienmēr iet roku rokā ar kaut kādām kamerām, kas skatas un filmē apkārt esošo ceļu. Un, nu, jā, jaunām mašīnām, bet sevišķi no tāda lepnākā gala, faktiski visām, ir šāda funkcionalitāte. Tā kā, nu, modernā sabiedrībā reāli implementē to Latvijas personas datu aizsardzības likumu ir ļoti, ļoti sarežģīti. Pat ja visas tās lietas, kuras nav skaidri definētas, ja, būtu skaidra definīcija. Ja būtu pavisam skaidra likumā ierakstīta definīcija, kas ir sabiedrībā plaši zināma persona un kas ir privāta persona. Ja būtu skaidra definīcija, kas ir politiķis, kas ir slavenība, kas ir sabiedrībā ievērojams cilvēks. Tiešām ar cipariem, ja, tā kā, nu, ka varētu pateikt, nezinu, ja tev pazīst mazāku kā 50 cilvēki, tad tu skaities sabiedrībā neievērojams cilvēks, bet, nu, ja tu, tev ir vismaz 51 paziņa, ja pieņemsim Facebooku, kā 51 draugs, tad tu esi sabiedrībā tomēr plaši zināms. Ja būtu tāda definīcija, pat tad to likumu būtu grūti ievērot. Bet uz doto brīdi šāda definīcija kā tāda nepastāv. Viņam vienkārši neeksistē. Attiecīgi, beigās man jāatzīst, ka es nevaru piekrist lietotāju patiesību viedoklim. Es saprotu viņa ideju, es saprotu viņa domu. Tur ir arī kaut kāds sakarīgums manā redzējumā. Bet ja mēs iegrimstam mazietiņu dziļāk detaļās, tad nu, tā sakarība tomēr sāk parādīt šādas tādas plaisiņas. Un tā lieta, nu, nav tik vienkārši. Un faktiski, ja tai lietā tā riktīgi iedzīnās, tad sanāk, ka patiesības viedoklis, ja, lietotāja patiesība viedoklis ir aplams. Šis komentātors gana bieži ir izteicis tiešām arī tādus, nu, gudrus ierosinājumus, gudrus, ir rakstījis gudrus komentārus, arī kuri man bieži ir patikuši, bet, nu, šoreiz nesanāca. Bet tas nav nekas traks. Arī man ir sižeti, kas man izdodas labāk, kas cilvēkiem vairāk patīk. Ir sižeti, kas manai auditorijai netik ļoti patīk. Ja tu gana bieži rādi saturu, tad vienmēr būs kaut kas, kas sanāks labāk un kaut kas, kas sanāks sliktāk. Tas ir kaut kas pavisam normāls. Bet, nu, es tiešām vēlējos šeit godīgi dalīties,
par šo komentāru. Un, jā, paldies, ka skatījāties!